Izraela un kaujinieku grupējums Hizbullā turpina pārrobežu apšaudes. Vakardiena bijusi nāvējošākā diena Libānā gandrīz 20 gadu laikā. Veselības ministrija ir reģistrējusi 558 bojāgājušos, to skaita 50 bērnus un 94 sievietes. Godīgi sakot, tas ir pretrunā Izraels apgalvojumiem, ka viņi vēršas pret kaujiniekiem. Apgalvojumiem, kuriem nav nekāda sakara ar realitāti. Ievainoti vēl teju 2000, ziņo Libānas veselības ministrija. Pagaidām gan nav zināms, cik no nogalinātajiem bijuši kaujinieki un cik civiliedzīvotāji. Izraela pauž, ka mērķi bijuši saistīti ar Hizbullā, bet Libāna apgalvo, ka triecienos lielākoties skartas dzīvojamās ēkas. Vienlaikus Izraels armija apgalvo, ka Hizbullā slēpj raķetes un citus ieročus starp civiliedzīvotājiem, izmantojot civilo infrastruktūru. If you warn people of an imminent attack, par nenovēršamu uzbrukumu, tas neatbrīvo jūs no atbildības aizsargāt civiliedzīvotājus. Pienākums aizsargāt civiliedzīvotājus ir vissvarīgākais, neatkarīgi no tā, vai izsūtījāt brīdinājumu, aicinot bēgt. Tas neļauj dot triecienu šīm teritorijām, labi zinot, ka ietekme uz civiliedzīvotājiem būs milzīga. Turpinoties uzlidojumiem, tūkstošiem Libānas dienvidu iedzīvotāji pametuši mājas, lai evakuētu uz valsts ziemeļu daļu un galvaspilsētu Beirūtu. Kauju intensitāte, bombardēšana no abām pusēm. Katrai ir sava atbildība, bet tagad mēs redzam, kā Libānas civiliedzīvotāji maksā neciešamu, nepieņemamu cenu. Izraels armija apņēmusies paātrināt uzbrukuma operācijas, šodien ziņots arī par triecieniem Beirūtai. Daudz darba bijis arī dzelzskupolam. Izraela vēsta, ka Hizbullā tās virzienā raidījis vismaz 100 raķešu. Lielākā daļa pārtvērtas, taču vairākās vietās nodarīti postījumi. The world should remember. Pasaulē vajadzētu atcerēties, ka Hizbullā 8. oktobrī sāka karu. Izraela neuzbruka Libānai, neuzbruka Hizbullā. Tie bija Hizbullā, kas 8. oktobrī sāka apšaudīt Izraels civiliedzīvotājus ziemeļu pierobežā un ir darījuši to jau vairāk nekā 11 mēnešus. Izraels premjers Benjamins Netanjahu vakar savam drošības kabinetam sacījis, ka mēķis militārajās operācijās Libānā esot, kas ienencitē kādu Izraels amatpersonu, izskaust Hizbullā no kara ar Hamas. Tāpat amatpersona arī sacījusi, ka kabinets piekritis katru dienu paaugstināt militāro operāciju intensitāti. Izraela apzinoties riskus sacīja savots un esot gatava apstāties jebkurā brīdī, taču tas esot Hizbullā ziņā, norāda CNN. Paula Koškina, Latvijas televīzija.